Re, viss ēters ir te! Lai iepazīstinātu jauniešus ar simfonisko mūziku, Latvijas Nacionālais simfoniskais orķestris sācis koncertciklu sēriju Simfoniskais hits ar Goran Gora. Iepazīties ar akadēmiskās mūzikas izcilākajām personībām un viņu radīto mūziku latviešu dziesminieks Goran Gora koncertos piedāvā nepiespiestā un interesantiem faktiem bagātā stāstījumā, ko papildina režisora Roberta Rubīna asprātīgas video projekcijas. Stāstā par norvēģu komponistu, pianistu un diriģentu Eduarda Grīga dzīvi un daļradi tika izcelta izcilā mūziķa vēlme savās kompozīcijās cildināt Norvēģijas nepieradināto dabu, mitoloģiskos tēlus 19. Gadsimtam raksturīgā romantisma izteiksmē. Tā tēlainība un tā savu veidu tāda pasaku un iedomu valstība, droši vien, kad ir tas pirmais, kas nāk prātā, kad domā par varbūt kaut kādu skolas laiku un pirmiem iespaidiem par Eduarda Grīga mūziku. Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra izpildījumā koncertā izskanē Eduarda Grīga svīta orķestrim Norvēģu dejas, bet pianiste Agnese Egliņa atskaņoja vienu no pasaulē visbiežāk spēlētajiem klavieru koncertiem. Grīgs ir, protams, kā pianists arī ļoti labi padomājis, ka pianistiem ir ko darīt, un tāpat laikā, es domāju, viņš ir tik forši uztvērs to norvēģisko kolorītu un ielicis mūzikā. Man patika, jo pirmā reize, tad, kad uznāca uz skatuves un sāk spēlēt, man skudrīgs skat pār rokām. Es iepriekš vispār nebiju zinājusi par viņu, bet tā kā klausoties mūziku, es zināju, ka viņš bija zinājis, bet es vienkārši nezināju vārdu. Bet tā kā man ļoti patika, tā kā es te nožēloju, ka es atnācu, bija jaunas emocijas un arī sen nav būtas tā kā simfonisko orķestrā kaut kādu koncertu. Eduarda Grīga mūzikā ieklausījās arī Līga Gaigala un Mārtiņš Avots Latvijas televīzija.